Ir tāda nedaudz deja vu sajūta, ļoti līdzīgā sastāvā mēs ar jums tikāmies praktiski pirms gada, kad teikšu diplomātiski, bija novērojama apgrūtināta komunikācija starp Finanšu ministriju un banku sektoru. Šobrīd šķiet noticis ir kaut kas līdzīgs. Sveicināti, mani sauc Jānis Krēvits un šodien parunāsim, kā veicas ar kreditēšanu un vai solidaritātes iemaksa varētu to stimulēt un kāpēc atkal tā komunikācija mums klibo. Ātri pieteikšu cilvēkus, kurus šodien redzēsit un dzirdēsit, Kerlī Vares, Luminora bankas vadītāja Latvijā, Finanšu nozares asociācijas padomes priekšsēdētāja, Ieva Tetere, Seb bankas valdes priekšsēdētāja, Lauris Mencis, Svedbank valdes priekšsēdētājs, Valters Ābele, Citadel valdes loceklis un arī Uldis Cerps, Finanšu nozares asociācijas vadītājs. Un Uldis arī tūdaļ mums iedos tādu jumta ietvaru, par to, kas notiek Latvijā un kāda ir tā starptautiskā pieredze. Lūdzu, Ulde. Paldies, Jāni. Labdien, man ir liels prieks redzēt visus pasākumu dalībniekus. Šodienas tēma ir aktuāla visai Latvijas sabiedrībai kopumā, kas notiek kreditēšanas tirgu, kā kreditēšana miedarbojas ar Latvijas ekonomiku un kas var veicināt tās turpmāku straujāku attīstību un kas var neveicināt tās turpmāku straujāku attīstību. Un kāda loma tajā visai ir stabilai un prognozējumai nodokļu sistēmai. Kā jaunais finanšu nozari pārstāvošās organizācijas vadītājs, es vēlos ieskicēt kontekstu šiem svarīgajiem jautājumiem, kurus sīkāk apskatīs padomes locekļi četru lielāko Latvijas banku vadītāju. Vispirms ir jāuzsver, ka kreditēšana iet roku rokā ar valsts ekonomisko attīstību. Mēs šobrīd esam lēnā izaugsmes fāzē, ne tikai Latvijā, bet visā Eirozonā. Saskaņā ar Eurostat datiem pēdējo 10 gadu laikā Latvijas iekšējā koprodukta izaugsmes temps ir pārsniedzis 3%, 10 gadu laikā tikai 4 reizes, un 5% ir pārsniedzis vienā gadā, 21. Gadā. Un tam ir objektīvi iemesli. Eiropas Savienības ekonomika kopumā aug lēni, lēnāk nekā vairums globālo tirgu. Notiek ekonomikas pārstrukturēšanās Latvijas lielākajos eksporta tirgos, tīpaši Vācijā. Īpaši jāuzsver arī karš Ukrainā un ar to saistīto pieaugošie ģeopolitiskie riski. Lēnas vispārējās ekonomikas izaugsmes apstākļos mēs nevaram rēķināties ar straujiem kreditēšanas apjomu pieaugumiem. Šajā kontekstā vēlos atgādināt, ka saskaņā ar solidaritātes nodevas likuma projektu, lai bankas varētu saņemt maksimāli iespējamo atlaidi, tām ir jāaudzē kredītportfelis par apmēram 13% saskaņā ar pašreizējiem aprēķiniem, un šā brīža ekonomiskajā situācijā tas ir maz ticams, vismaz lielāko banku gadījumā. Tajā pašā laikā kreditēšana attīstās. Viņa nestāv uz vietas. Šī gada 6 mēnešos 8 lielākās bankas, par kurām asociācija veic detalizētu analīzi, ir kopumā izsniegušas 79 tūkstošus jaunu kredītu, kas ir par 23% vairāk nekā identiskā periodā pirms gada, un jaunos kredītos izsniegtā summa 6 mēnešos ir sasniegusi 1,6 miljārdus eiro, no kuriem aptuveni 38% ir izsniegt privātpersonām un 62% ir izsniegt uzņēmumiem. Un kopējais kredītportfeļa pieauguma temps šī gada 6 mēnešos salīdzinot ar iepriekšējo periodu ir 4,3%. Turpinot, vēlos uzsvērt, ka kreditēšanas apjomu pieaugumu ietekmē virkne faktoru, kuriem vēlos pieskarties. To vidū ir stabila uzņēmējdarbības vide, stabila nodokļu sistēma, konkurences vide, labi funkcionējoša tiesu sistēma, perspektīva demografiskā situācija, elastīgs darba tirgus, augsta darba spēka produktivitāte, lielas investīcijas pētniecībā un izglītībā. Un, diemžēl, mēs kā valsts daudzās šajās jomās neesam medaļnieku kategorijā, un faktiski var teikt, ka daudzās jomās mēs esam viduvēji labi. Es minēšu tikai 4 piemērus. Kvalificēta darba spēka piesaistē Latvija 33. Vietā pasaulē, saskaņā ar biznesa skolas inicijāta datiem, kas ir apkopot Pasaules ekonomikas fórumu vajadzībām un ir apkopot indeksā. Tad mēs esam 33. Vietā, Igaunija ir 20. Valsts konkurētspējas novērtējumā, ko ir veikusi IMD World Competitiveness Ranking indeksā, mēs esam 45. Vietā pasaulē, un tie faktori, kas mūs velk uz leju, ir zinātnes infrastruktūra, darba tirgus un uzņēmumu pārvaldību. Mēs ēnu ekonomikas lielumu ziņā tieši Eiropā esam 19. Vietā,
Respektīvi, pirmā vieta ir tā valsts, kurā viszemākā ēnu ekonomika. Mēs esam 19. vietā, kas liecina par to, ka mums ēnu ekonomika samērā liela. Saskaņā ar Starptautiskā valūtas fonda datiem, bet tie ir salīdzinošā kontekstā pieejami par 17. gadu, tā kā iespējams, ka mūsu vieta ir nedaudz uzlabojusies, bet tāpat tā atrašanās joprojām ir kaut kur pa vidu. Un izdevuma ziņā pētniecībai valsts budžetā mēs bijām 35. vietā OECD valstu vidū. Un mums ir vāji attīstīts kapitāla tirgus, ko mēs tālāk arī redzēsim. Tā kā daudzas šīs lietas, kas ir nepieciešamas ekonomikas straujā izaugsmē, mums ir, bet viņas nav tādā apmērā, kā tas būtu nepieciešams izrāvienam. Un līdz ar to kopsavilkums ir tāds, ka kreditēšanas pieaugums ir jāskata plašākā attīstībā un kontekstā ar kopējo ekonomikas konkurētspēju. Un tā kā mēs faktiski no daudzos rādītājus esam viduvējība, un tas faktiski ir ne tikai problēma, bet tā arī ir iespēja, jo tas nozīmē to, ka uzlabojot uzņēmēja darbības vidi un strādājot pie turpmākas tiesiskas valsts dziļākas attīstības, uzlabosies arī priekšnosacījumi tālākai kreditēšanas attīstībai. Un mani padomas kolēģi to arī savās prezentācijās īpaši uzsvērs un parādīs. Un visbeidzot, mans trešais punkts ir par to, ka mums ir faktiski stabili pamati, uz kuriem būvēt augošu ekonomiku. Mums ir relatīvi zemes valsts parāda līmenis, mums ir labi kapitalizēta pelnošana un stabila banku sistēma, mums ir institucionālā stabilitāte, ko nodrošina mūsu dalība Eiropas Savienībā, NATO, mums ir četras lielākās bankas, tieši uzrauga Eiropas Centrālā banka, Latvijas banka piedalās arī ECB vienotajā uzraudzības sistēmā un vienotajā noregulējuma sistēmā, mums ir stabila valūta, inflācija beidzot atkal zema. Mēs varam uzskaitīt daudz virknes būtiski institucionālo faktoru, kas nozīmē, ka mums ir ļoti labi pamati, uz kuriem būvēt tālāku attīstību. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, lai valdība sadarbībā ar privāto sektoru plecu pie pleca domātu, kā audzēt Latvijas starptautisko konkurētspēju. Un ja mums būs starptautiska konkurētspēja, tā skaitā stabila nodokļu vide, mēs arī varēsim pieredzēt straujāku ne tikai ekonomikas, bet arī kreditēšanas izmaksas. Izaugsmi. Un pie tā detalizētāk pakavēsies arī banku vadītāji. No puses es gribu uzsvērt, ka politikas veidotāji var rēķināties ar to, ka nākotnē, tāpat kā šodien, finanšu sektors būs aktīvs dialogu partneris ar valdību un Saeimu, un ir tīpaši par to, kā veidot un tālāk attīstīt Latvijas konkurētspēju. Un turpinot šo sarunu, es gribu atkal dot vārdu atpakaļ pasākumu vadītājiem Jānim Krēvicam. Paldies, Uldim! Pavisam īsi jautājums, minējāt par to, ka mums tie rādītāji vidēji labi, darbspēks, konkurētspēja, nu tā izrāviena nav, kāda ir tā banku loma tajā visā un kāda varētu būt banku loma nākotnē raugoties, jūsuprāt? Es domāju, ka ir divas lietas. Pirmā lieta ir tāda, ka tikai esot stabilai finanšu sistēmai ir iespējama stabila ekonomiskā izaugsma, tā kā es domāju, ka bankām ir jāturpina attīstīt stabilu biznesu. Tas ir tas pats galvenais ziņojums. Ir jāturpina būt finansiāli stabilām, ir jāturpina izturēties atbildīgi pret kredīt procesiem. Tas ir faktiski, var teikt, galvenais un centrālais punkts. Otrs punkts, kas ir sekundārs, bet nemazāk svarīgs, ņemot vērā to, ka bankas pieder daudziem ārvalstu investoriem, kuriem ir pieredze ekonomiska attīstība arī citās valstīs, un viņi ir pieredzējuši gan labas, gan sliktas lietas, ir līdz ar to bankas varbūt sarunas partneris valdībai vai nopietnas sarunas partneris par valsts attīstības ekonomikas jautājumiem, kam ir plašāks tātad spektrs, ne tikai finanšu sektora attīstība, bet arī citi valsts ekonomikas attīstības jautājumi, kur bankas var būt aktīvs sarunu partneris. Šāds sarunu partneris šobrīd bankas nav? Viņas var būt vēl aktīvāks sarunu partneris. Mēs piedalāmies jautājumos, kur spektrs ir ārkārtīgi plašs, ne tikai nodokļi vai finanšu sektora politika, bet tie arī ir civiltiesiski jautājumi, mantojuma lietas. To sarakstu varētu turpināt, bet mēs gribētu varbūt arī biežāk tikt sadzirdēti. Skaidrs. Par to, kas faktiski notiek kreditēšanā, mums todēļ pastāstīs Valters Ābele, Citadele valdes loceklis. Lūdzu. Paldies. Man būs pāris slaidi, lai vizuāli parādītu savas tēmas un pamatot arī cipriem. Pirmais slaids, turpinot Uldu uzsākto tēzi par to, ka ekonomiskā atlapšana ir notikusi, jautājums, vai mēs varam iet uz izrāvienu. Ja? Un šeit, ko es gribētu akcentēt, ir tas, ka šobrīd parādu nasta, parādu sloks kopumā Latvijā ir zems, ļoti viens no zemākajām eirozonā, jūs salīdzināt arī ar attīstītām valstīm. Ja? No vienas puses
Tas ir apliecinājums tam, ka varbūt varēja būt vairāk uzņēmumu kreditēt, hipokredīti no otras puses, kas, manuprāt, šobrīd redzams tieši ar Igaunijas ekonomisko izaugsmi. Tas ir mūsu plus tajā brīdī, kad ir notikušas fundamentālas izmaiņas ekonomiskajos procesos, ja mēs tikko izgājām no zemo likmi periodu, iegājām augstu likmi periodā, un viens no fundamentāliem faktoriem, kāpēc Igaunijā notiek šobrīd bremzēšanās, tāpēc, ka parāda nasta ir krietni lielāka nekā Latvijā, kas tagad ir jāapkalpo ar krietni lielāku parāda izmaksām. Šis ir mūsu plus šobrīd, ko vajadzētu izmantot. Tas ir atspērienu punkts, viņš ir zems, bet vēl vairāk, ja mēs pareizi visu izdarīsim, būs iespēja arī iet uz priekšu. Kāpēc viņš ir zems? Man liekas, tas, kas izpaliek diskusijās, presē un analītikā un ar politikas veidotājiem, visi runā par kredītu portfeli, salīdzinājumā ar Igauniju vai Lietuvu, bet nerunā par tā struktūru. Tas, ko es gribētu akcentēt, ir, ka ja mēs skatāmies uz nozaru un produktu struktūru kredītu portfelī, mēs redzam atpalicību principā tikai divās vietās. Tie hipotekārie kredīti privātpersonām un nekustamā īpašuma un būvniecības kredīti juridiskām personām. Pārējās nozars, rūpniecība, lauksaimniecība, mežsaimniecība, tradicionālās nozars visās Baltijas valstīs, principā tiek kreditēts salīdzināmos vienādos līmeņos, līdz ar ko mēs aicinām politikas veidotājs aiziet prom no vispārīgās temperatūras mērīšanas slimnīcā un konkrēti fokusēties uz divām lietām, kur mēs tiešām atpaliekam. Un tad nākošais slaids ir par to, kāpēc mūsu prāt ir ne tikai par bankām jārunā, kad ir runa par hipokredītiem. Hipokredīti privātu personu kopējā aizņēmuma masā ir lielākā daļa. Ir, protams, arī patēriņa kredīti. Mēs runājam par automašīnu līzingiem, bet hipokredīti ir ar kārtu 80% no visu privātu personu portfeļa. Jāfiksē arī fakts, ka diemžēl mums ir demogrāfiskā situācija tāda, ka principā klientu skaits paliek mazāks. Mēs paši šeit ir Citadeles veikts projekcijas, mēs esam demogrāfi, mēs esam ar statistiskām metodēm mēģinājuši noprognozēt, kāda būtu, teiksim, turpmākā iedzīvotāja demogrāfiskā skaita attīstība, tad mēs principā redzam to, ka tikai Rīgā mēs runājam par stabilu, normālu klientu skaitu. Ja mēs runājam ārpus Rīgas, un domāju, tas nav noslēpums visiem, ir ļoti grūti atrast tādas pilsētas, kur mēs redzētu izaugsmi. Pie Rīga, Sigulda, pārējos visos mēs zinām cilvēku skaitu samazinājumu, un ja mēs to ekstrapulējam uz priekšu ar statistikām metodēm, bez imigrācijas, tīri ar iekšējām šī brīža, teiksim, pieejamiem datiem, mums tur tā bilde nerodas pārāk spoža, līdz ar ko paceļās jautājums par reģionālu attīstību, vai ārpus Rīgas uz komerces nosacījumiem vispār ir sakarīgs pieprasījums. Otrs aspekts, ko es gribēju arī akcentēt, kad ir runa par hipokredītiem, ir tīri mājokļa cenas. Rīgā, nu, kas ir mūsu galvaspilsēta, 50% no ekonomikas un iedzīvotāju skaita, dzīvokļa jauna projekta dzīvokļa cena pagājušajā gadā bija ar kārtu 20% lētāk nekā Viļņā un vairāk nekā 40% lētāk nekā Tallinā. Atkal vidējā temperatūra, bet ko tas nozīmē kredīta portfeļos? Ja ir jauna ģimene, kas vēlas iegādāties 100 kvadrātmetru dzīvokli, protams, Rīgā viņi samaksās 220 tūkstoši, no kuriem parasti pirmā iemaksa ir 10%, banka izsniegs kredītu mazliet zem 200 tūkstošiem. Viņā šī kredīta summa būs pa 20% lielāka, uz tādiem pašiem nosacījumiem Tallinā pa 40% lielāka. Iedzīvotājs skaits, nekustājuma īpašuma cena, kopumā mūsu portfels ir mazāks no mums, kā bankām neatkarīgiem iemeslu dēļ. Labi, tā ir šī brīža situācija, kā mēs skatāmies uz priekšu. Manuprāt, atkal akcentējot to faktu, kad ir notikusi ekonomiskā atlapšana, ir ļoti laba bāze tieši šobrīd runāt par izrāvienu nākotnē, gan hipo, gan pārējās kreditēšanas jomā. Konkrēti par hipotekāriem kredītiem.
mēs redzam šobrīd patērētāju noskaņojumu, ievērojami uzlabojies. Mēs esam ārā no Covid un inflācijas un procentu likmi šoka. Un principā pozitīvā teritorija nozīmē, ka gatavi, kad cilvēkiem ir tā sajūta, kad būs pēc 12 mēnešiem nauda, un tas ir labs pamats, kā iet tālāk un kreditēt konkrēti hipotekāros. Vēl viens būtisks faktors ir procentu likmes. Mēs esam ārpus, mēs esam izgājuši smago likmi celšanas periodu. ECB šobrīd konstanti pastāvīgi mazina likmes. Mēs redzam Euriboru, gada sākumā bija 3,9, šobrīd 3,2. Finanšu tirgi ceno Euriboru pēc gada ap 2,5. Ja? Būs vai nebūs, tas, protams, ir bez garantijām, bet skaidrs ir tas, ka likmes mazinās, līdz ar ko kredītu maksājums loks mazinās. Un labajā pusē ir grafiks, kas parāda šī brīža mājasaimniecību mēnešu maksājumu pret banku kredītu, dēļ likmes samazinājumu, protams, ir ievērojams uzlabojums finanšu situācijā, līdz ar ko cilvēki ne tikai ir ar noskaņojumu aizņemties, bet viņu arī var atļauties aizņemties. Labs pamats iet uz priekšu, bet vai tiešām tieši šajā brīdī lielākajai kredīta masai, kas būs principā uz privātu personām attiecinājumu hipo kredīti, kam ir labi pamati izaugsmē izrāvienam nākotnē, mēs gribam uzlikt papildus nododas logu. Protams, mēs visi zinām, ka tiešie nodokļi agri vai vēl tiek iecenot cenās, un tas attiecīgi mazina pieprasījumu. Un kolēģi pastāstīs varbūt par to, kādas tieši ietekmes mēs sagaidām. Jautājums no tautas. Ar solidaritātes iemaksām plānotas 25. Gadā budžeta iegūda 96 miljonus, 26. Būs 60, 27. 66 miljonu eiro. Ļoti plakani raugoties teorētiski, lai bankas no nodokļa izvairītos, ja tas ir tā vispār iespējams, jums būtu jābēr cilvēku un uzņēmumu ar kredītiem. Ko šāds mudinājums varētu nodarīt kreditēšanai jūsuprāt? Man liekas, jautājumā ir paslēpts viens otrs jautājums. Principā es redzu to, vainu mēs ejam uz attīstības ceļu, kas ir milzīga ātra liela izaugsme. Man kolēģi pakomentēs, vēsturiski mēs tādas neesam redzējuši, vai redzējuši tajā brīdī, kas beidzās ar finanšu burbuļiem, vai patiesībā šī brīža formula, kas tiek piedāvāta, nodokļus nav jāmaksā, ja tu deldē kredītu portfeli. Diemžēl tā formula šobrīd ir tāda, ka tā motivācija ir vai nu tu brauc ar formulas ātrumu, vai tu dod atpakaļ gaitā. Skaidrs. Par kreditēšanu arī turpināsim un pievērsīsimies uzņēmējiem. Kādas ir galvenās atziņas no 109 tūkstošu Latvijas uzņēmumu gada pārskata analīzes? Cik daudzi no tiem varētu saņemt kredītus, kā izskatās nozaru aktivitāte un kādi ir galvenie šķēršļi par to? Jau Tetere, Seb Bankas valsts priekšsēdētāja, lūdzu. Paldies. Un kā jau teicu, es piedāvošu pavisam koncentrētu ieskatu ļoti tādā dziļā analītiskā pētījumā, kur mēs apskatījām visus uzņēmumus, kas Latvijā ir iesnieguši gada pārskats par 2022. Gadu. Un tagad jau tie uzņēmumu skaits ir mazliet jau palielinājies. Mēs jau atjaunojām datus, mēs runājam par 112 tūkstošiem uzņēmumu. Nu, kas lācītim vēderā, ja, ko mēs finansējam un ko varbūt varētu finansēt vēl vairāk. Nu, tas, šeit mēs redzam, ka nu, kopumā mēs tomēr esam salīdzinoši ļoti daudz, ļoti nelieli uzņēmumi. Tas lielais dzeltenais 68 tūkstoši uzņēmumu kopums ir uzņēmumi, kuriem apgrozījums ir zem 50 tūkstošiem. Un tikai 240 uzņēmumi, ja es pareizi redzu, ir tie, kuriem apgrozījums ir virs 50 miljoniem, ko mēs varētu uzskatīt par tādiem lieliem uzņēmumiem, kas varbūt ekonomiku var virzīt, vilkt uz priekšu un arī piesaistīt mazos uzņēmumus nākamam solim izaugsmai. Nu, salīdzinoši varbūt Lietuvā un Igaunijā, ko mēs vienmēr līdzinam, ja, Igaunijā mēs runājam mazliet vairāk, ja, savukārt Lietuvā ir divreiz vairāk šo lielo uzņēmumu, līdz ar to es domāju, tas arī ir tas vilcējspēks, kur mums vajadzētu skatīties, kā iekustināt, tikt uz to lielāko uzņēmumu galu.
Paskatoties uz to, ko uzņēmumi paši rāda savās bilancēs, pēdējo 3 gadu laikā uzņēmumu tāda veselīga finanšu situācija ir ļoti uzlabojusies. Uzņēmumi ir pieaudzējuši savu kapitālu. Atceramies, ka mums ir bijusi arī tāda nodokļu laba virzība, jo mēs varējām, atstājot peļņu uzņēmumā, nemaksāt uzņēmumu ienākumu nodokli. Un mēs redzam, ka jā, kopā pa 14 miljardiem ir pieaugušas uzņēmumu bilances, 11 miljardi ir atstāti pašos uzņēmumos, nav izņemts dividendēs, jā, tā tagad nodoklis ir nostrādājis. Tā tiešām ir laba ziņa, un mēs redzam, ka arī pašu kapitāla attiecība pret pārējām saistībām ir uzlabojusies, gan 30%. Un tas ir tas, ko bankas arī vienmēr saka, uz to mēs varētu arī atspērties un finansēt, ja mums ir vairāk sava kapitāla uzņēmumos. Tā kā kopumā ir labi, bet šie līdzekļi, ko mēs redzam, viņi ir nosēdušies vairāk naudas līdzekļos, mazāk ilgtermiņa investīcijās un tādos ilgtermiņa aizņēmumos, ja, ko mēs atkal varbūt gribētu, lai ekonomika kopā aug, lai būtu vairāk šīs ilgtermiņa investīcijas. Tad, ja mēs paskatāmies, ko tad bankas var finansēt un ko tāda vidējā prasība varbūt būtu, lai mums uzņēmums būtu nevis, teiksim, vienas privāta personas pašnodarbināts uzņēmums, kur mēs tomēr skatāmies 50 tūkstoši, tas ir labs veselīgs uzņēmums, kur strādā viena persona, ja mēs varam samaksāt viņai atalgojumu un iegādāties pašizmaksas savām precēm vai pakalpojumiem. Tas droši vien nav uzņēmums, tas ir vairāk pašnodarbinātā persona, kur mums būtu varbūt jāskatās tādās portfeļu garantijās. Tad mēs redzam, ka ļoti liels skaits uzņēmumu ir ar negatīvu paškapitālu vai ļoti mazu paškapitālu, kas nozīmē, ka tur nav iespējas uzņemties jaunas saistības. Ja tavs paškapitāls ir negatīvs, tu jau nevar samaksāt šodienas saistības, tātad tev jau ir pa maz savu līdzekļu. Un tad nākamais, ja, ko mēs redzam, ka kopumā, ja mēs tā paņēmam no tiem 112 tūkstošiem, tad tikai 20 tūkstoši, 21 tūkstoši būtu tie, kas tādā klasiskā situācijā atbilst banku prasībām. Bet bankas kreditē 10 tūkstošus, no kuriem 4,5 tūkstoši ir tie, kas tā kā atbilst tai klasiskajai banku izpratnei, kā būtu jābūt. Un 5,5 tūkstoši bankas ir tajā kategorijā, kur jā, mēs kreditējam arī tos, acīm redzam, varbūt mēs paprasam vairāk informāciju, vairāk varbūt iesaistam pašu uzņēmumu, bet mēs finansējam gan. Bet tā ziņa šeit droši vien, ka būtu tāda, ka mums vajadzētu virzīt vairāk tos uzņēmumus uz to sadaļu, kas atbilst visiem šiem trijiem kritērijiem, kā norādīts slaidā. Vēl arī, kā Valters teica, paskatījāmies, kuri ir tie uzņēmumi, kuri tiek vairāk finansēti un kuri varbūt mazāk. Un viennozīmīgi Latvijai ir tā iezīme, ka lauksaimniecība, mežstrāde 60% no uzņēmumiem tiek finansēti bankās. Ja? Un tie ir visvairāk finansēti, savukārt vismazāk finansējas bankās tie uzņēmumi, kuriem apgrozījums ir līdz 1 miljonam, un jūs redzat, ka no tiem 21 tūkstoši 15 tūkstoši ir tādi, kuriem ir apgrozījums mazāks par 1 miljonu, un viņi arī tiek finansēti mazāk kā 10% no viņiem. Un tad tur vidējais, ko mēs tā kā teiktu, ka būtu laba situācija, apmēram 30-40% no uzņēmumiem saņemt banku finansējumu nozarēs, tad tur vidēji, droši vien, jūs redzat, ir ūdens apgāde, dažādas šādi uzņēmumi, bet tie vairāk tomēr ir vai pašvaldību uzņēmumi, ja, vai kādas valsts kapitāla sabiedrības, kas arī nav īsti, tā kā tas privātā sektora, tā vilkme šeit nav redzama. Un arī varbūt tur ir uzlikti tie skaitļi, kāda veida uzņēmuma, ar ko uzņēmuma galvenokārt nodarbojas no šiem 21 tūkstoši. Un jūs redzat, ka mazliet tā kā liekas, ka pietrūkst tā dziļumi, ja, jo ļoti daudz uzņēmumu ir pakalpojumi, tirdzniecība, transports, un par maz, man liekas, ir tie inovatīvie, ražojošie, kas piegādā jaunas vērtības uzņēmumus. Ja, tos vajadzētu kaut kādā veidā stimulēt un veicināt.
Vēl viena lieta, nu, mēs vienmēr, un tā arī varbūt Eiropa ir attīstījusies, un īpaši Latvijā tas ir redzams, ka bankas tomēr ir lielākais finansētājs. Bet, lai banka finansētu, mums vajag arī citus tirgus. Mums vajag biržu, mums vajag ieguldījumu fondus, un jūs redzat, ka šajos jautājumos Latvija nu, no saviem diviem kaimiņiem atpaliek. Nezinu, jāsaka, tomēr dramatiski, ja, tā kā tomēr par biržas kapitālu piesaisti ir jādomā, arī par fondu emisijām ir jādomā, jo nu, kaut kādu brīdi mēs esam gājuši roku rokā ar kaimiņiem, bet vienā brīdī mēs esam apstājušies. Un pie šī man gribētos teikt, ka ļoti svarīgi, lai mēs nodrošinātu to, ka mums ir papildus finansējums, ja, ne tikai pašu uzņēmumu finansējums, bet arī vai nu biržas finansējums vai fondu finansējums vai ārvalstu investoru finansējums. Mums ir svarīgi, lai vide šeit būtu paredzama, lai mēs ilgtermiņā varētu paļauties, ka mums ir tiesiskā paļāvība, kā mēs uzņēmumus šeit veidojam, kā uzņēmumu apliekās ar nodokļiem, ja, cik bieži ir šīs izmaiņas, kā mēs varam savu attīstību paredzēt. Un ja mēs runājam par bankām, bankas aizdod uzņēmumiem, nu, nezinu, sākot no 5 līdz droši vien 11 gadiem, tad, kad mēs runājam par līdzdalību kapitālā, mēs droši vien runājam par 30-40 gadiem, nevis par 5 gadiem. Līdz ar to kapitālam, lai kapitāls ienāktu šī vidē, ir ļoti svarīgi tas, ka šeit ir paredzama vide. Un tad droši vien ar to es arī beigšu. Paldies. Tas iepriekšējais slaids, tur, kur bija tā birža aktivitāte, dramatiskais Latvijas attiecībā pret pārējām Baltijas valstīm stāvoklis. Kādas sekas tas rada šobrīd un kādas sekas potenciāli tas varētu rasties mums visiem pēc 5-10 gadiem? Nu, primāri šodien noteikti tas nenodrošina to pietiekamo atbalsta plecu, lai banka varētu finansēt, ja? Jo, ja ir vēl kāds cits kapitāls uzņēmumā, tad bankai ir vieglāk finansēt. Nu, ilgtermiņā es domāju, ka mums droši vien nepietiks spēktam izrāvienam, jo mums vajag to kapitāla plecu lielāku, ja, un ilgi sēžot tikai uz saviem resursiem, droši vien, ka tā izrāviena nebūs. Bet kas Lietuvā un Igaunijā to nodrošināja, vai tas bija tāpēc, ka viņiem bija arī tā valsts uzņēmuma, tā kā to, ko Nē, mēs es domāju, ka tā darīt. Tomēr ir uzticība. Lietuvas nopelnītā nauda ir palikusi Lietuvā, Igaunijas nopelnītā nauda ir ļoti palikusi Lietuvā un iegājusi šajos fondos, kur arī fondi apvieno lielos uzņēmējus. Mums, es varbūt nepaspēju visu izstāstīt, tur bija daudz skaitļu, bet mums 91% uzņēmumu pieder vienam īpašniekam. Un tā mūsu viensētnieka domāšana mums nav ļāvusi izveidot, piemēram, fondus, nav ļāvusi aiziet biržās, ja, jo mums gribas, nu, ja man ir, tad man ir. Man ir ļoti grūti paņemt nākamo līdzīpašnieku. Skaidrs. Paldies. Nākamais Lauris Mēncis, Svedbanku valdes priekšādētājs, tūdēļ pastāstīs, vai plānotais solidaritātes nodoklis banka ieskatā esošajā redakcijā varētu sasniegt savu mērķi. Lūdzu. Paldies. Visiet sveicināti, cienījamie klātesošie, un paldies arī kolēģiem par situācijas ieskicēšanu. Vairāk runājot par kreditēšanas vidu konjunktūru no pieprasījuma, jeb klientu perspektīvas, es savukārt vēlētos paņemt citu perspektīvu, bet tikpat svarīgu, ja mēs domājam par kreditēšanu un kreditēšanas vidi, par kapitāla perspektīvu. Jo bez kapitāla nav iespējams nenodibināt banku, ne viņu attīstīt, ne arī, protams, uzturēt un veicināt kreditēšanu. Un šo te kapitālu kāds, tā teikt, piegādā, jeb investē. Un es gribētu iedot tādu vielu pārdomām, kādu signālu, teiksim, vai kādas gaidas, teiksim, piedāvātajā, teiksim, likuma redakcija, nu, tā kā nosūta šiem te kapitāla piegādātājiem, investoriem, tieši domājot par to, ka mūsu tā kā vēlme ir veicināt un attīstīt kreditēšanu. Sākšu ar nelielu retrospekciju. Šie ir Svedbanka cipari, bet principā šeit mēs varētu paņemt jebkuru banku, kas darbojās Latvijā, kas uzskata Latviju par savu mājas tirgu, kura ir izvēlējusies tātad atbalstīt Latvijas ekonomikas izaugsmi. Un attiecīgi ir mērtiecīgi gājusi uz to, lai audzētu
šeit izsniegto kreditēšanas apjomu. Šie ir Svedbanka dati, tas ir kopējais Svedbanka kredītportfelis, gan juridiskajām, gan privātpersonām, un šeit mēs redzam, ka apmēram 3,5 gadu laikā šis portfelis absolūtos ciparos ir pieaudzis gan arī par 6 miljoniem eiro. Un, ja mēs, teiksim, patinam to laiku atpakaļ, jā, tad droši vien, ka tie 3 gadi plus mīnus ir tās tā robeža, kad arvien vairāk intensificējās šīs te sarunas par to, ka bankas, teiksim, nekreditē, viņiem vajadzētu vairāk iesaistīties Latvijas ekonomikas izaugsmē un tā tālāk. Nu, un šeit, teiksim, ir varbūt tāds piemērs, bet, kā es minēju, tā varētu būt jebkura cita banka, kas ir audzējusi portfeli, kas, tā teikt, ir atsaukusies šim aicinājumam, ir šos te kreditēšanas apjoms veicinājusi un audzējusi, un jā, kreditēšana tā ir daļa no banku pamatbiznesa, bet, teiksim, tagad izlasot šī te nodokļa redakciju, nodokļa likuma redakciju, sanāk tā, ka pateicoties tam, kad šis te portfelis ir audzis, tad arī būs jāsamaksā lielāks nodoklis. Jā, tad, nu, teiksim, par šiem 600 papildus piefinansētajiem miljoniem, nu, faktiski 3 gadu laikā, teiksim, bankai, Svedbanka gadījumā būs jāsamaksā 45-46 miljonu eiro, jā, nodoklī. Tas nozīmē, savukārt, ja viņa būtu kredītportfels nebūtu audzis, nu, teiksim, šis nodokļu maksa būtu mazāka, jā. Līdz ar to atkal, protams, kreditēšana ir bankas biznesa, bet ir jautājums par signālu, jā. Tātad mēs vēlējamies, lai jūs veicināt kreditēšanu. Mēs to daram, mēs skaidri rēķinamies ar to, kāda ir objektīvā situācija pieprasījuma pusē, bet nu, par šo, teiksim, mēs saņemam paldies kā papildus nodokli. Un te ir tas, ko paturpināt, ko Ieva minēja, vai tas veicina paredzamu vidi, ja, vai pirms 3 vai 2 gadiem izsniedzot kredītu mēs varējām rēķināties, teiksim, ar šādu nodokli nevarējām, vai mēs nevarējām neviņu iecenot, teiksim, neparedzēt kaut kādos termiņos, ja, līdz ar to tā tiesiskā paļāvība un vidas uzticamība, protams, no tāda kapitāla ieguldīšanas un investoru perspektīvas, nu, tā tik, kā saka, tiek iedragāta. Bet, nu, te varētu skatīties tā, kad, kur tad ir problēma, ja no šī te nodokļa, tā teikt, var nu, izbeigt vai šo nodokļu slogu var samazināt, sasniedzot attiecīgi kreditēšanas izaugsmas mērķus. Un šis ir slaids, kuru jau mēs redzējām Ulda Valtera daļā par to, kā vēsturiski ir attīstījies Latvijas kredītportfelis. Tātad šeit ir gan absolūtos ciparos eiro, kāda ir bijusi izmaiņa gadu pret gadu, ja? Tātad kopējā kredītportfeļa izaugsmē tirgū. Tātad nu, mēs skaidri redzam šo te vēsturisko vektoru uz augšu, ja? Teiksim, pirms lielās pasaules finanšu krīzes, ka kredītportfels auga ļoti strauji, gan absolūtos, gan arī relatīvos ciparos, ja, tad sekoja šie te ilgie, saucamie, deleveraģingi vai parādu mastas mazināšanas gadi, ja, nu, un, teiksim, nu, pēdējos gados, es teiktu, tāda pozitīva, teiksim, mazas pozitīvās, teiksim, mazi pozitīvie procenti sāk iezīmēties. Bet, kas, cik tad liels ir tas apjoms, kas būtu jāsasniedz lai šī te nodokļu atlaide stātos pilnā apjomā, tas nozīmē to, ka, teiksim, banku sektoram būtu jāatgriežās pie tiem kreditēšanas apjomiem, kādi bija tātad pirms šīs finansēšanas krīzes, jā, kad ir mainījusies, tiksim, pilnīgi citā regulatīvā vide, jā, mēs, protams, nevaram, tā teikt, klientam iespiest naudu kabatā, jā, aizņemšanās standarti tiek ļoti stingri uzraudzīti, un tāpēc, nu, kā saka, ņemot vairāk gan šo te vēsturiskos datus, mēs saprotam to, ka šie ir nesasniedzami mērķi, jā, pie esošajiem makroekonomiskajām situācijām, pie esošās makroekonomikas situācijas, pie pieprasījuma konjunktūras, šie ir nesasniedzami mērķi. Un es šeit runāju visā nozares griezumā. Ja mēs paskatāmies šeit jau, teiksim, sadalījumu par tirgus spēlētājiem, ja, tad, nu, ja mēs šeit izšķiram šos te lielo banku sadaļu un mazo banku sadaļu, tad ļoti iespējams, teiksim, ka kādam no mazākām bankām tas būs iespējams, ja, bet, teiksim, nu,
šajā te, lielā banku segmentā tas ir, ir nesasniedzams mērķis. Ja? Nu, mēs principā redzam, teiksim, ka dažām lielākajām bankām principā būtu jānodrošina tāds kredītu portfeļu pieaugums, kādu var būt vienā gadā, kādu var būt mēs šogad par 24. Gadu redzēsim visa tirgus, teiksim, atsaka, apjomā. Tā kā nu, tā latiņa, tā teikt, ir uzstādīta ļoti augstu un es pat teiktu nesasniedzami augstu, un tad ir jautājums, nu, vai tas, kā teikt, nu, patiesais mērķis nav vienkārši, teiksim, uzlikt nodokli, tā tad tiem, kas ir, teiksim, ieguldījuši, kā saka, šo naudu, ko, kas ir mērķiecīgi audzējuši portfeli, bet, nu, esošos apstākļos šie te izaugsmes mērķi nav sasniedzami. Nu, lūk, un tas, protams, neveicina to uzticību tai videi. Un mēs ļoti daudz esam runājuši par to, kad bez tā, ka, teiksim, ka šie te izaugsmes, portfeļa izaugsmes mērķi ir nesasniedzami, lai sasniegtu šo te nodokļu atlaidi, bet ir vēl viens ļoti svarīgs šī te nodokļa likuma komponente, kas nu, no kapitāla perspektīvas nu, šo situāciju padara vēl sarežģītāku. Un šeit būs tāds īsts ciparisks piemērs, kam es iziešu cauri, bet ļoti daudz tātad ir piesaukta šī te atsauce uz Lietuvas likumu. Jā, teiksim, uz Lietuvas likumu par virspeļņas nodokli, bet ir viena ļoti būtiska atšķirība, vismaz, teiksim, esošajā likuma redakcijā. No Lietuvas šīta virspeļņas, jeb solidaritātes maksājuma likuma, ir izņemta ārā jaunā kreditēšana. Tas nozīmē to, ka jauno kreditēšanu, kā saka, bankas var veikt, teiksim, nu, neatskatoties par plecu un domājot par to, kad tas viņiem tiktu papildus notaksēts. Kā tas, teiksim, notikās, teiksim, retrospektīvi, kā es rādīju, ar vēsturisko portfeli. Nu, lūk, Latvijā jaunā kreditēšana nav izņemta ārā ja, no šīta tvēruma. Nu, ko tas nozīmē? Kreisajā pusē ir aprēķins un skaidrs, ka finanšu nozarēm bankā, teiksim, kā saka, ar cipariem visu kārtībā, jebkuram produktam var perfekti izrēķināt nu, to mazo peļņas un zaudējumu aprēķinu. Un šeit es negribu iedziļināties tik daudz tajos cipros, cik salīdzinājumā. Un kreisajā pusē ir tāds indikatīvs 1 miljona kredīta, teiksim, aprēķins. Un 1 miljonus, nu, tas ir tas, tā kā tas būtu aizdevums uzņēmumam. Un skaidrs, ka, teiksim, no aizdodot 1 miljonu, tad klients bankai maksā procentu likmi, nu, ko veido Euribors plus pievienotā likme. Jā, nu, šinīta piemērā tas būtu aptuveni 3% Euribors plus pievienotā likme 2%, un tad tā ir tā absolūtā likme. Jā, tas ir tas, ko klients samaksā bankai. Savukārt bankai, teiksim, par šiem resursiem, ko viņi piesaista, ir jāsamaksā nu, klientiem par noguldījumiem, un tās ir bankas tā kā naudas resursu izmaksas. Tad veidojās šie te neto procenti ieņēmumi starp to likmi, ko samaksā klients, un par to, ko banka samaksā saviem noguldītājiem. Un šī te starpība ir nodokļa bāze, kas tiek aplikta tātad ar šo te solidaritātes nodokli. Tātad no šīs te saldo, tātad 60%, jūs redzat, aiziet nodoklī, nu, paliek starpsumma, no kuras, un te ir ļoti svarīgi, no kuras bankai, jo ņemot vērā, kad nu, bankas ar jebkuru kredītu darījumu uzņemās risku, viņiem ir kaut kāda daļa jānovirza uzkrājuma veidošanai, un ņemot vērā, ka katram izsniegtam kredītam pretī ir jātur arī kapitāls, tad ir veidojas arī kapitāla izmaksas. Ja? Un tās, teiksim, pie jebkura kredīta izsniegšanas, jebkurā pasaules valstī, teiksim, nu tā aprēķina loģika ir šāda. Un līdz ar to pat neņemot vērā, teiksim, vēl kaut kādas citas izmaksas, kas ir administratīvās uzņēmuma ienākuma nodokļu izmaksas, mēs nonākam pie kaut kāda starprezultāta. Nu un kas tad tā ir, jā. Bet atkal no šī te kapitāla perspektīvas paskatoties, mēs redzam, ka ja piemēram to pašu 1 miljonu mēs varētu, teiksim, nu noguldīt Eiropas centrālajā bankā, nu
par ko mēs esam bieži dzirdējuši, ka bankas tātad, nu, tos brīvos līdzekļus, kas ir nevis aizdot klientam, bet noliek centrālā bankā un pelna, ja. Tad pēc, teiksim, nu, šīs te piedāvātā likuma loģikas, ja, tu principā noguldot to naudu centrālajā bankā, ja, tas saldo, teiksim, ja tas rezultāts, kā teikt, nu bankai būtu labvēlīgāks, ja. Un skaidrs, kad, nu, jautājums, nu, teiksim, kāds tas signāls, ja. Protams, teiksim, mēs dzīvojam, kā teikt, Eiropas Savienībā, teiksim, brīvu darba spēku un kapitāla kustības vidē, ja. Kapitāls jau nav kaut kur piesaistīts, ja. Viņš var arī var tikt izmantots citā tirgū, kurā vienkārši ir labvēlīgāk nosacījumi. Šitais tikai ir viens piemērs, kas parāda, teiksim, nu, tās sarežģītās izvēles. Un noslēgumā, ja, protams, mēs esam ilgtermiņu biznesā, mums ir pienākumi pret saviem klientiem, un banka savus klientus atbalstīs, kā vien varēs. Ja. Līdz ar to, teiksim, mēs esam pārvarējuši gan iekšējās krīzes, gan ārējās krīzes. Ja. Vienkārši, nu, mēs šobrīd ejam tā kā bišķi pretējā virzienā, mēģinam iešaut sev kājās, kur apstākļos, kur mums būtu jāveicina investīcijas tautsveiniecībā, un kreditēšana ir fundamentāls veids, kā tās atbalstīt. Apstākļos, ka mums būtu jāveicina ārvalsts kapitāla ieplūde, mēs izveidojam un izdizainējam likumu, kas faktiski gan pēc gara, ja, gan pēc burta, teiksim, sūta pretēju signālu. Ja. Un tas gars ir tāds, kad mēs gribam tās investīcijas, bet mēs viņus, teiksim, tā kā sodam retrospektīvi un pēc burta, kur mēs aicinām, kad jums ir likums, kas, teiksim, jums iedos iespēju samazināt nodokļu atlaidi, samazināt nodokļu apjomu, faktiski, teiksim, ieliek, nu, to kapitāla piegādātāju citās pozīcijās. Tā kā aicinājums ir mūsu no nozares bijis vienmēr, teiksim, ņemt visu šos apstākļus vērā un kopīgā dialogā atrast tiešām Latvijai mūsu ekonomikai labāko risinājumu. Paldies. Paldies liels. Finanšu ministrs Sašarādien saka, visiem tagad ir slikti, nu tad katrs pēc iespējām palīdz, nodokas nav tāpēc, ka labāka dzīve, tā kā mēs sākumā pieminējām tajā skaitā, tad palīdz arī bankas. Kāpēc jūs negribat palīdzēt? Nu, te varbūt tāda replika, kad par to nosaukumu, nu, tas ir kā solidaritātes nodoklis vai solidaritātes maksājums, nu, man tālīdz, ka solidārs ir kaut kas tāds, ko dara visi, jā, un mēs zinām no citām valstīm ir piemēri, kur šie te, kā teikt, iesaistas un atbalsta, teiksim, risinājumu tiešām ietver plašāku, teiksim, ekonomikas segmentu, ne tikai vienu nozari, kā tas ir Latvijā. Tas ir viens. Mēs saprotam šo te vajadzību, bet, nu, tas, ko mēs šeit mēģinām ieskicēt, ja, kad tie mērķi, kas tiek sasniegti, ir ar absolūti īstermiņu raksturu, proti, kad budžetam ir nepieciešama nauda, un to mēs saprotam, bet tikpat svarīgi ir izvērtēt tos ilgtermiņa ietekmes šādam lēmumam. Ja. Un, manuprāt, teiksim, tur nevienmēr mēs esam līdz galam saklausīti. Ja. Bet jūs esat dzirdējuši, ka tas izvērtējums ilgtermiņā ir noticis vai nav noticis? Tāda kvalitatīva nav bijusi. Ja, un es domāju, ka tas likumdošanas process, gan, nu, atsaucoties, gan jūs minējāt pagājušo gadu par hipotekāro nodevu, gan arī tagad par virspeļņas nodokli, nu, tad neatbilst tādiem labas pārvaldības principiem, gan iesaistīto pušu iesaistis, gan laika perspektīvā. Ja, nu, šobrīd mēs tā kā mazliet, man tā liekas, nu, skrienam vilcienam no aizmuguras. Tad jūs līdzīgi tā kā Finanšu ministrijas valsts sekretāri par lielajām bēdām Real Baltikā uzzinājot, tāpēc, ka nejauši pievienojāties pie kādas e-pasta saraksts? Nu, kad to katrs uzzināja, bet es teiktu tā, ka, nu, mēs varam pateikt, ka par šo nodokļu projektu mēs uzzinājām, tā liekas, augusta pēdējās nedēļās. Jā. Es domāju, ka varbūt tāds labs raksturojums ir tas, kad mēs saņēmām nodokļa likuma projektu un mums tika dotas 3 vai 4 dienas izvērtēt un ierasties pie Finanšu ministrijas ar viedokli. Nu, tas nozīmē, ka droši vien tā iesaista nav pietiekami dziļa un laikā ir ļoti iespiest, ņemot vērā, ka bankas ir daudz un bankas ir lielas ar dažādiem īpašniekiem. Nu, tā izvērtēšana nevar notikt viens pēcpusdienas laikā. Prasījāt, kāpēc tā? Tas ir tas, kas mūs varbūt uztrauc. Prasījāt, kāpēc tā sanāca?
Nu, varbūt tas tā būtu. Skatīsimies uz priekšu. Mēs prasījām pagarinājumu. Tas ir tas, ko mēs prasījām. Un to neviens nedēva, ja? Nē, mums iedeva vēl papildus dienas. Vēl vienu nedēļu. Bet varbūt arī mazliet pakomentējot iepriekšā. Mums jau tā solidaritātes nasta nav proporcionāla ne tikai nozeru griezumā. Mums viņa ir neproporcionāla gan salīdzinājumā ar to, ko banks maksā Igaunijā un Lietuvā. Un tā situācija ir tāda, ka lielie spēlētāji strādā šobrīd visās trīs valstīs un kapitāla plūsma ir brīva. Nodokļa efektīvā likme ir nesamērīgi augsta, salīdzinot ar citām valstīm. Diplomātiski jūs gribat teikt, ka nauda aizplūdīs vēl vairāk no Latvijas? Nē, es negribu teikt, ka viņa aizplūdīs. Es regāšu, ja mēs esam pragmatiski spēlētāji, Laura piemērs ir starpvalstu plūsma. Mēs gribam apelēt pie politiķu, teiksim, veselās saprāta un tomēr ekonomiskā pamatojuma, lai saprastu, ka šīs te nodoklis netraucē jau ne tikai četriem spēlētājiem. Viņi jau traucē arī nākotnes iespējamiem jauniem banku spēlētājiem un pārējiem, kas varētu šeit nākt, un viņi jau skatīsies uz to, kas ir iepriekš noticis. Un arī citiem investoriem. Jā. Paskatīsimies, cik daudz ir ienācis jaunais ārvalstu investoru kapitāls mūsu valstī. Cik ir? Ļoti maz. Man nav precīzi dati, bet mēs skatījāmies, ka lielākā daļa no ārvalstu investoru kapitāla pieauguma ir esošo uzņēmēju peļņa, ja? Peļņas atstāšana valstī, nevis jauni. Nu, paskatāmies Rettenmeiers, kas vēl ienāk Lietuvā. Ja? Nu, nav mums tādu lielu piemēru, kur mēs teiktu, kad ienāca ārvalstu kapitāls pēdējā, nezinu, gadu divu laikā. Tāpēc nu, tā vide viss ir jākārto kopumā. Mums jāskatās tomēr uz plašāku. Cerpa kungs vēl kalpu. Es gribēju no nozares asociācijas puses pieminēt vēl vienu aspektu, ka ja mēs paskatāmies uz šo nodokli, tad nu, mēs nedrīkstam aizmirst to, ka kopumā nozare saprot, kāpēc ir bijis nepieciešams papildus budžeta ieņēmumu. Teiksim, tas mērķis stiprināt valsts aizsardzību un drošību ir saprotams un atbalstāms. Tā kā par to nav diskusijas. Diskusijas ir par divām lietām, kuras ir pat Baltijas valstu tikai salīdzinošā kontekstā. Abās pārējās valstīs risinātas citādi. Tad, ja runā par to mērķi kreditēšanas veicināšanu, tad specifiski Lietuvā, piemērojot šo nodokli, ir izņemti jaunie kredīti no nodokļu bāzes laukā. Tas ir ļoti skaidrs signāls, teiksim, ko mēs vēlamies sasniegt šeit. Mēs pasakām, ka nodoklis ir būt mazāks tikai tad, ja mēs sasniedzam pieaugumu, kā bija, ja nemaldos, Laura aprēķinos iepriekšējā lapā, man liekas, kaut kur 10% kredīta portfeļa pieaugums jāsasniedz, lai vispār kaut kāda atlaide kvalificētos. Un tas ir pilnīgi skaidrs, ka ļoti grūti iedomāties, ka tas realitātē notiks. Tā kā šeit ir mācība no Lietuvas, mācība no Igaunijas, savukārt ir par otru tēmu, par solidaritāti, jo Igaunija nolēma iet citu ceļu, viņa nolēma tātad palielināt uzņēmumu ienākumu nodokli par 2% punktiem, ko faktiski maksā solidāri visi uzņēmumi, kam ir peļņa. Un tā arī vēl vienu tehnisku lietu, ka bankas nolēma izņemt dividendes, un tādī brīdī tā kā Igaunijā bija līdzīgs regulējums, kā mums kādreiz, ar uzņēmumu ienākumu nodokli, tad aplika ienākums tikai tad, kad dividendes tika izņemtas, tad tādā veidā budžets ieguva vēl papildus ienākumus, tas trīs gadu laikā notiks, tad laikam vēl divi gadi ir, vai viens gads. Tā kā, teiksim, šie divi piemēri, ka pat Baltijas valstu ietvaros šo pašu problēmu, ar kurām mēs neesam vienīgie, kas saskarās ar nepieciešamību stiprināt valsts drošību, var izcināt citādi. Jā, un pēdējā, kā teikt, replika no manas puses, ka, protams, mēs kaut vai, nu, teiksim, šādus datus mēs, labprāt, nedemonstrētu mediju pasākumā, bet, kā teikt, izmantotu kā darba materiālu, teiksim, nu, tādā labas prakses likumdošanas procesā, teiksim, ar politikas veidotājiem, jā, jo, nu, šeit ir pietiekoši specifiskā problemātika, piemēram, skaidrot, ka pret kredītu ir jātur kapitāls, savukārt noguldījumi centrālajā bankā tāda nav, un kaut kā tur veidojās tā matemātika, jā, bet, nu, šobrīd tas mums, diemžēl, ir izpalicis vismaz tādā apjomā, nu, kā mēs varētu, teiksim, cerēt, lai no šīta tvērumu izņemt šo te jauno kreditēšanu, kas tiešām nu, būtiski atgrūtinās ir sevišķi uzņēmumu segmentā finansēšanu nākošajos gados, gan cenas, gan arī pieejamības ziņā. Jums arī tas vārds tvērums pielips ir?
daudz tagad to izmanto. Kādas ir tad nākotnes prognozes nākamajam gadam, ko vajadzētu darīt, lai stimulētu kreditēšanu par to tūdaļ? Turpinās Kerlī Veres, Luminor bankas vadītāja Latvijā Finanšu nozares asociācijas padomas priekšsēdētāja lūdzu. Labdien, sveicināti visiem, kas šeit klātosošiem. Paldies kolēģiem. Es tiešām domāju, ka, kā jūs jau dzirdētu, mēs neredzam, ka esošais likumdošanas projekts palīdzētu sasniegt teiksim, to vienu mērķi, kas ir kreditēšanas pieaugums, bet neskatoties uz to, mēs skatāmies, tad kā mēs varētu audzēt Latvijas ekonomiku, kā redz audzēt kreditēšanu, skatoties uz priekšu. Tas, ko jau minēja Ieva, ka mēs redzam, ka Latvijas uzņēmēji ir kūtrāki. Ja mēs skatāmies, tad Latvijas uzņēmumi izniegto kreditu skaits apmērs ir aptuveni 6 miljārdi eiro, tajā pašā laikā Lietuvā ir 12 miljārdi, Igaunie, kas ir izmērzināja, ka mazāk ir vēl arī daudz vairāk, ir 10 miljārdi eiro, tā kā te ir tiešām iespēja augt, bet kas ir svarīgi ir arī saprast, kurā vidē tad augt, mēs runājam jā, par nekustamu īpašumu kreditiem tā kā privātpersonu hipotekāriem, bet mums pret ārkārtīgi svarīgi būtu arī liela uzņēmuma, kas nodarbojas kapitāla intensīvas nozarēs, kas ir inovatīvi uzņēmumi un arī, teiksim, zaļos projektus. Mēs arī zinām, kad ir zaļais kurs, kas ir gan Eiropai kopumā, gan arī Latvijai tā kā mēķos. Nākošā iespēja ir aizsardzības drošības projektu potenciāls. Te ir diezgan svarīgi, lai notiktu arī dažas izmaiņas likuma došanu vai, teiksim, tā kā ietvarā, jo šobrīd visi tie projekti ir ļoti noslepenoti un tāpēc ir grūti šatad saprast, kuri notiek, kuri nenotiek, kā viņus atbalstīt, bet tur mēs tiešām saskatām, ka tur tas potenciāls ir gan augot kopā ar tiem uzņēmiem un strādājot pie iespējas. Ja mēs runājam, tad nākošais iespējas ir vēl valsts mēroga infrastruktūras projekta attīstība, to saucamais PEP projektu potenciāls. Te ir labs piemērs, ir Ķekavas apvedceļa, kā iespēja šādus tādus projektus arvien vairāk veidot. Te, protams, valstī būtu jānāk iekšā, palīdzība palīgā arī vietējiem uzņēmumiem. Tas ir tā kā tik stāsts atkal par kapitālu pieejamību. Un vēl viens tēma, par ko mēs esam runājuši krietni ilgu laiku, ir māju energoefektivitāte. Tā ir īpaši šeit mēs runājam par Rīgu. Mēs redzam, ka šeit ir potenciāls, ka namu pārvaldnieki varētu vieglāk pieņemt lēmumus, jo šobrīd es sapratu, ka liela daļa Rīgas namu pārvaldnieku projekti iestrēgs, tāpēc, ka netiek pieņemt lēmumu, tāpēc, ka ir sarežģīta lēmuma pieņemšanas procedūra. Altums, es zinu, ļoti daudz arī atbalsta šos projekts. Banks ir arī gatavs finansēt un kreditēt un palīdzēt, jo mums ir arī šeit jādomā arī par mūsu mājokļu, teiksim, tādu nākotnes un ilgspēju. Jā, mums ir daudz vēsturisku ēku, kur nav energoefektivitāte. Un tas ir gan mums no tādas no zaļās infrastruktūras perspektīvas, bet arī no kvalitātes viedokļa, kas iedzīvotam, kurā kādās mājokļas viņi dzīvo. Un vēl tādas pāris lietas, kas ir, protams, pārkreditēšanas iespējas, kas šobrīd arī attīstās, bet šeit ir diezgan būtiski arī izmaksas, kas notiek iedzīvotājiem, lai tā pārkreditēšana notiktu. Viens tās ir banku procenti, bet tas arī tiks arī nākošu gadu arī mainīt, bet ir diezgan liela loma arī nodevām, ko iedzīvotājiem ir jāmaksā valstī, tad, kad tā pārkreditēšana notiek, un tad ir ļoti liela tendence, tad arī, nu, kāpēc tad tās izmaiņas veikt, tad tev ir jāmaksā liels nodevs valstī. Un pēdējais varbūt tas ir tiešām kopumā samazināt pelēkās ekonomikas īpatsvaru, ja mēs redzam, ka bieži vien nekustam īpašumu darījumu patiesā vērtība varbūt nemaz netiek norādīta, un tas ir atkal tāpēc, ka vajag ir dividenžu nodoklis, ja tu esi iegādājis jaunu dzīvokli, lai to pārdot un tā tālāk. Paldies. Ja, paldies. Pieminējāt aizsardzības nozares projektus,
kas tur ir tās lietas, kas būtu steidzami jāatrisina, un tāpēc, ka tas nav jautājums, kurā mēs te varam čamāties un ilgi gaidīt, kas ir tās lietas, kas no banku puses izskatās nepadarīties darbs? Tas ir, es domāju, ka tas ir gan, pirmkārt, es domāju, ka tas ir svarīgi, lai aizsardzības nozares uzņēmumiem ir pietiekamas finanšu zināšanas, jā, lai saprot, kā veidos kreditēšanas un kā plānot finanšu plānošanu, tas ir viens. Otrs ir, šobrīd ļoti daudz projekti tiek, ir viņi noslapunuši, slepeni, un līdz ar to trūkst informācijas, lai vispār varat saprast, pie kādiem uzņēmumu kādā veidā griezties. Ja mēs skatāmies citās valstīs, tā informācija ir visam daudz vieglāk pieejama. Pirms kaut kādu pusgadu bija problēmas uzņēmējiem dabūt šīs nozeres uzņēmējiem kredītes. Kā katrā no jūsu bankām skatās šobrīd uz šādiem projektiem? Nav nekādi ierobežojumi šai nozarei kā tādai, bet tas, kas patreiz notiek, ka visi šie uzņēmumi lielākoties ir ļoti strauji augoši. Nu, protams, ir daži spēlētāji, kas nāk iekšā jau attīstīti un finanšu stabili un zinoši, bet ļoti daudz, jo mēs visi esam dzirdējuši droni, un tie ir ļoti strauji augoši uzņēmumi, kas faktiski pakļaujas tādai mazlietiņi tā kā jaunu uzņēmumu konceptam finanšu skatījumu. Un mēs redzam, ka šodien tas pieprasījums ir, bet mums jau ir ļoti grūti paredzēt, kāds tas pieprasījums būs tiem droniem pēc, nezinu, 5 gadiem. Mēs ceram, ka varbūt tas viens karš būs beidzies. Ja? Līdz ar to, man liekas, ka tā sabalansētība starp to, ko valsts var iedot, vai bruņotie nacionālai bruņotie spēki, vai kāds kā pasūtītājs, kā pircējs kaut kādu garantiju, ka jā, šis ir tas, kas mums būs vajadzīgs, jo tā ir ļoti kapitāla, nu, intensīva nozara, lai uzražot to dronu, tev ir ļoti daudz jāieliek pašā tehnikā, aprīkojumā, darba galdos, un ja tā pieprasījuma vairs ātri nebūs, nu, ir ļoti grūti pateikt, kurā brīdī to tu var nofinansēt. Es domāju, tāda laba sadarbība sabalansēt to valsts pieprasījumu ar tā uzņēmumu spēju piegādāt, un tad arī mēs būsim nu, drošāki varbūt tajā. Jūs tā nedaudz konservatīvi raugaties? Nē, no atkarībā no tā, kāds ir tas finanšu situācija uzņēmumam. Jā, Lūdzu. Jā, bet es atkal vienkārši tādā konceptuālā līmenī, un es varbūt atkal pieturos pie tā viena vēstījuma. Atkal, no aizsardzības nozara ir viens no tautsaimniecības nozarēm. Jā. Un mēs redzam, ka biznesa kredīti, juridiskie kredīti, teiksim, nu, tur tas vidējais dzīves cikls ir 3-4 gadi, teiksim, jā, no dažādi iemeslu dēļ, hipotekārais 20-30 gadi. Jā. Un tā kā es atgriežos pie tā cipariskā piemēra, tad principā jebkurš juridiskais kredīts, nu, faktiski tā kā, nu, no kapitāla, teiksim, viedokļa būtu tā kā jāpiesubsidē klāt, jā. Tāpēc es pat šeit nerunāju par to, vai bankas finansē vai nefinansē aizsardzības nozari, jā, un tieši tā kā Ieva un Kerlī minēja, tā ir nozare, kur ir liels potenciāls, bet atkal vai mēs neuzliekam kaut kādas spēles noteikumus, kas vienkārši bremzē kapitāla piekļuvi, jā, teiksim, tām investīcijām. Jā, paldies. Nākotnē ieskatījāmies noslēgumā. Es gribētu lūgt Uldim varbūt kopsavilkt šodien šeit dzirdētu un salikt visus punktus uz zi. Kādi ir tie galvenie secinājumi? Paldies par vieglu uzdevumu. Es domāju, ka ir trīs lietas, kas ir jāatcerās ejot mājās. Divas lietas par nodokli un viena lieta par banku nozari. Par nodokli pirmā lieta ir tā, ka viņš tāds, kāds ir plānots, nav īsti solidārs, jo viņš ir paredzēts, ka viņš maksās tikai banku nozari. Otrs ir tas, ka viens no diviem viņa mērķiem, kas tika izvirzīti, proti kreditēšanas veicināšana, mūsuprāt, neizdosies sasniegt, tieši dēļ tā, kā šis nodoklis ir uzkonstruēts. Jo viņš ir uzkonstruēts nevis, lai veicinātu kreditēšanu, bet viņš radījis problēmas gan bankām, gan viņu klientiem, un tas problēmas šeit tika ieskicēts. Mēs dēļ konkurences noteikumiem nevaram īsti teikt, kā tas tieši izskatīsies dabā, cik tas daudz ietekmēs kreditēšanas apjomus, cik tas daudz ietekmēs jauno kredītu cenas, kādā mērā viņš tiks iecenots tanīs kredītos, ko cilvēki un uzņēmumi būs spiesti maksāt. Bet katrā ziņā mēs neredzam, ka
ka veids, kādā šis nodoklis tieši Latvijā ir izveidots un dizainēts un nodefinēts, ka viņš veicinātu kreditēšanu. Mēs ļoti arī ceram, ka viņš būs tikai uz limitētu laiku, ideāli nemaz, bet mēs arī ļoti ceram, ka nepiepildīsies tas, ko mēs esam redzējuši daudzos citos gadījumos, ka kaut kas ir paredzēts uz gadu vai diviem vai trim, kļūst par permanentu risinājumu, par pastāvīgu risinājumu. Tās ir divas lietas par nodokli. Trešā lieta par banku nozari. Banku nozari ir gatava aktīvi piedalīties dialogā ar valsti par tām lietām, kas ietekmē kreditēšanu, un tās lietas, kas ietekmē kreditēšanu, viņas visas skar ne tikai finanšu sektoru politiku, bet arī daudzas saistītās politikas, kā šeit tika pieminēts. Viņas skar jautājums par ēnu ekonomikas mazināšanu, jautājums par to, kādā veidā ir iespējams attīstīt zaļo kursu un īpašumu siltināšanu, jautājums par atsevišķu nozaru ka aizsardzības nozares attīstību un banku loma šajā jomā, un mēs to sarakstu varam turpināt un uzskaitīt. Tā kā mēs esam gatavi būt par aktīviem sarunas dalībniekiem, vēlams ne ar nedēļu iepriekš brīdinājumu, jo bankām ir ko teikt, un mūs arī uztrauc un aktīvi interesē Latvijas konkurētspējas celšanu. Paldies! Ja zālē ir kādi jautājumi, ieteikumi, iebildes vai kritika, lūdzu šobrīd ir iespēja uzdot kādu jautājumu. Droši? Vai arī pēc tam individuāls intervijas? Tad droši varam arī tā darīt. Labi, teikšu lielu paldies šīs dienas runātājiem. Kerlī Vares, Luminor bankas vadītāja Latvijā, Finanšu nozares asociācijas padomus priekšādātāja, Ieva Tetera, Seb bankas valdes priekšādātāja, Lauris Mēncis, Svedbanka valdes priekšādātājs, Valters Ābele, Citadel valdes loceklis un arī Uldis Cerps, Finanšu nozares asociācijas vadītājs. Lai veiksmīgu dienu, tiekamies, visu labu!